basketbola, futbola, hokeja trakumā pavisam nemanāmi it kā piesadzies viens ļoti nozīmīgs pasākums Latvijā, tas ir vienības velobrauciens. Un, cik es saprotu, arī Matīs Spreimanis gatavojas šim nu, tradicionālam, vēsturiskam pasākumam. Jā, es arī gatavojos. Kuro reizi startējis tajā? Kuro reizi varētu būt kādām... Es nezinu, astotā. Ā, nu tad jau ar braucējs ar pieredze būs. Jā, jā. Kādas izjūtas tev pieņem, tas tomēr nav tāds, varbūt, parasts velobrauciens. Tur tas dalībnieku sastāvs ir pietiekami kuplis, to meistarības līmenis ir ļoti atšķirīgs. Kā tu parasti dodies uz šim sacensībām ar kādām sajūtām? Jā, pirms sacensībām varbūt nu, nevar novērot to, ka nu, tur jāatribi kuplis. Nu. Pirms sacensībām dodies tā kā uz sacensībām, jā, tu gatavojies, tu startēs sacensībās. Nu, tā kā jau ierasts visus tās lietas dar. Vienīgi, es jāvarēs pēc sacensībām, kad teiksim, jo tie starta laika atšķirās. Un pēc sacensībām, kad nu, jau finišā sāk ierasties, jau tās tautas klases, visi tas, un tagad tu patiesībā pēc tam finišā jau redzi tās masas, tad tu tikai, nu, tu tā kā saproti, cik daudz cilvēki ir vispār sabraukuši. Šogad nebūs kaut kāda īpaša izjūta, jo Marks Kavendišs arī būs, un tad Romāns Vainšteins šat tad atbrauc. Romāns, man liekas, jau katru gadu startē. Ir sanācis braukopā Romānu, bet jā, Kavendišs. Nu, plakas nostāties. Baigi, es puņu nefanoju, bet jā, es domāju, ka būs diezgan interesanti. Bet tomēr tavs tas, nu tā kā, dzīvesveids vai kā? Vispār riteņbraukšana tev tā kā dzīvesveids tagad tik kļuvusi gandrīz vēl? Nu, jā. Es domāju, ka tu... Jā. Kaut arī uz šeienes sapratu, tu gluži ar velosipēdu neatbrauci. Jā, jo man nedēļ nav veikalā šo riteni. Es teicu, ka es braukšu, bet viņi teica, kur tu atstās. Es saprotu, tā ir tāda investīcija, ar kuru gluži tā pa ielu pārvietoties tieši no tā viedokļa, ka varētu tapt nozakts, nav īsti ieteicams. Jā, jo man tā kā savs ielas ritenis nemaz nav, un tāpēc dažreiz es braucu ar sacensību riteni, nu, ar sacensību riteni tā, ka viņi nevar atstāt kurā katrā vietā, un kur pagadās, jo pastāv iespēja, ka viņi nozakts, ja viņi nozakts. Apmēram tāda vērtība, kāda tā riteņa vērtība ir? Nu, 3-4 tūkstoši lāti. Ja tev, kā saka, tu sēdies tādam ritenim seglos, tātad ir arī kaut kādi jau sportiski mērķi, acīm redzot, ne tikai pavizināties pie ielu vai nobraukt līdz galam vienības braucienu vai aizbraukt uz kādiem no MTB seriāliem un tur vienkārši piedalīties. Jā, protams, ir sportiski mērķi. Mērķis ir startēt nākošanai. Pasaules kausā Norvēģijā, pēdējais pasaules kaus šogad. Gatavojos jau vairāk jau kā mēnesi, principā. Visi mēģina pakārtot tieši tām sacensībām. Mēģināšu uzstādīt labu rezultātu. Protams, ka starts pasaules kausā tā ir viena lieta. Regulāra piedalīšanās dažāda mēroga Latvijas sacensībās, tas ir, nu, tā ir tā galvenā gatavošanās, varētu teikt. Kā tev tur sokas, jo Latvijā nu, viens no tādiem izplatītākajiem seriāliem, tā saucamais SEB MTB maratons, kurā vairāki posmi un arī citas sacensības ir. Jā, SEB MTB maratons šo sezonu man iesākās nevisai labi. Pirmajā etapā tehnisks ķībels, otrajā pats mazliet pa švaku bija. Un tad, nu, viss sākās ar trešo etapu. Trešajā etapā es tā kā vinēju, uzvarēju to trešo etapu. Kur tas bija? Ietālā. Tur es tā kā... Mailējis, jā, kur? Jā, tur es tā kā... Nu, kaut kāda tā kā to savu pašapziņu. Tā kā, nē, bet, nu... Vienkārši pārliecība, jā. Tavu ir kaut kāda pārliecība, jā. Un tad nākošajā sebā, nu tā, arī nevisai labi, nu, kā vēlētos, kā nebija, bet palika sestais, un tad pēdējā smiltenē, tur
no sākuma viss bija labi, es biju aizbraukšu ātrā vienā, viss notikās, un tad bijās vienkārši pa, pašam pats spēku pa īsu bija un viss līdz galam. Te jums diezgan bieži notiek tāda cīņa latvieši pret igauņiem, un, un igauņi reizēm arī ir tie spicākie. Jā, igauņi. Pārsvarā no igauņiem, kas nāk visi tie vecmeistari, viņi diezgan pieredzējuši. Un tad, jā, ar viņiem. Viņi tā kā tos spēkus māk nosargāt. Viņi, es nezinu kā, bet nu, viņiem vienkārši tā pieredze tik liela sakarāt, ka viņi arī ar to gudrību baigi daudz izbrauc. Es nesaku, ka mēs esam nu, baigi dumjāki pa viņiem, bet viņiem ir tomēr. Viņiem tur par 40 gadiem. Kuras no Latvijas trasēm tev vislabāk patīk? Tās, kuras tu vinnēji, vai tomēr tā, kurās esi vinnējis, ir tomēr tas nav gluži tā? Tieši sebi? Nu, sebā, piemēram, ja ir runa sākumā pa sebu. Sebā, es domāju, Smiltene un Tukums ir, domāju, favorīti. Kāpēc? Tu vēl, ka tur ir mazliet tehniskāk atšķirās, teiksim, no Siguldas posma, kur principā vispār ne tikai, nu, tas tā palaists. Pa grants ceļiem, nu nekas sarežģīts, nu tā vienkārši tīri uz ātrumu, mazliet tā kā šosejas sasniedzības tikai uz zemes ceļu. Es tieši to arī gribēju pajautāt, kuras tad īsti zemes ceļi tā kā nav laikam tev tad labāk reliefā iekšā, kur pa meža takām, pa augšā lejā? Jā, šauras taks, nobraucieni uz augšu, kalnu, nāsu pagriezienu, tādas vietas labāk patīk. Bet startēja jau ne tikai šajā SEP seriālā, startēja arī citās līdzīgās sacensībās Latvijā. Jā, šos startēja arī Vīvus MTB seriālā. Vīvinēja pirmo etapu un pēdējo etapu, kopā ar tēmā palika otrais. Tur trases šķīt daudz interesantāks nekā SEP MTB seriālā. Nu, dalībnieki mazāk pagaidām. Ne? Dalībnieki mazāk, jā, bet trases tur daudz interesantāks likās. Patika, principā, viss trases, viss sešas trases, mīļākā, nezinu, Baldona, Talsi. Tur vienkārši ir atšķirās ar to, ka viņas ir tehniskāks, tā kā, nu, es domāju, plauktiņu augstāk pa sevi trasē. Ir arī ne tikai seriāli, bet ir arī tādas viendienas pasākumi šajā ziņā arī, kuros arī, cik es zinu, startē. Jā, šogad viendienas pasākumiem lielākie. Priekš manis, kas bija Latvijas čempionāts XCO krosā. Tur es guvu uzvaru trešo gadu jau pēc kārtas. Un vēl viena tāda diezgan liela viendienas sacensība šogad bija Mārups. Mārups velo maratons. Tur es paliku otrais. Tas vienkārši tās skaitās liels sacensības. Sacensības tikai tāpēc, ka tās skaitās startautiskas, viņas ir iekļautas tajā UCI reglamentā. Nu, tā kā tur bija arī ārzemes sportisti, un tas viņas skaitās tāds lielāks. Vai esi mēģinājis arī braukt, nu, kā daži saka, Širmajuka sacensībās nobraucienā? Jā, nobraucienā. Gadus divus, trīs apakaļ man bija pašam savs rītnēns, un kad bija laiks, es braucu uz treniņiem, es braucu piedalījos vienreiz Latvijas čempionātā, tajā hobija grupā. Nu, es īstenībā sāku kaut kādās gados 16-17. Tad pirmajā gadā es biju aizbraucis uz Priekuļiem, tad es tur vēl nevienu nepazinu, tad es paliku trešais visiem pa izbrīnu. Jo tur tā trāsta, nu viņa tāda īsti tāda downhill vīra, viņa neuzskata pa downhill trāsta. Nu, tur jā, jo tur baigi daudz jāmin. Līdz ar to man bija tā priekšrocība, kaut cik es tur mācēju kaut ko izlikt, kaut kur izgriezt. Mītes varēja labāk pa viņiem, tāpēc es varu palikt trešais, tad visiem tāda baigā izbrīna bija. Tad nākošajā gadā es varu pat palikt trešais. Tad jau vēl nākamajā gadā es pat nepateikšu, kurš tas gads kaut kāds varētu būt 2010. Tā kā respektīvi pieredze arī šajā jomā. Ir, jā. Patīk, nepatīk, adrenalīnas laikam tur ir? Patīk, jā, protams. Visi tie lecieni, teiksim, jau gadiem ejot, es jau nomainīju riteņus, man jau bija arvien labāks un labāks un adekvātāks, un jau piemērotāks. Tad jau tur arī jau lielāks lecienis uztaisīt, un tas viss jau wow, jau tā.
Nu, bet acīm redzot, ja, ja tu tomēr vairāk orientējies uz, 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 uz tā teikt, krosa veidu, tad nu, pārāk riskēt ar šo downhill arī īsti nevar, jo nu, tur nu, traumas iespējas dabūt lielākas? Jā, ne, traumas pieņem, ka tur ir lielāks, jā, tur bieži vien lielāks ātrums, bet arī tur ekipējums cits ir. Es nezinu. Šeit jau arī droši vien trāpoties grupas kaut kādā sadursmē un vēl kaut kas te jau to kritienu arī netrūkst, tik es nācu. Jā, bet mountainbaikos parasti tik liels, tik liela ātruma un ja ir ātrums, tad nav tāda grupa, tā kā tas viss aktuālāk ir šosejā, kur tur. Bet šosejā tur arī varbūt es pamēģināju spēkus? Protams, jā, es pavadīju visu sāku, visus, principā es sāku trenēties. Man visu laiku bija jābrauc šosei. Nu, es tagad tikai vasaras vidū pilnībā pārgāju uz mountainbaikiem. Tu... Ar iepriekšējā komandā Alfa Baltika es divas gadus nobraukāju. Un 80% sasniedzības brauc šosejā. Nav vairs vēlme atgriezties tur? Īpaši nē. Kāpēc? Zirgu sporta tā saucēm jābija divi jau ir. Jā, bet šosei... Liela kāja vajadzīga, tā kā tur tā tur. Jā, bet tā, teiksim, tā kalna divriteņa mountainbike liekas daudz interesantāk. Nu, tur, teiksim, brauc pa mēžu, tur pamainās, tur reliefs, tur, nezinu, tur kaut kāds palecinis, tur kaut kādas saknes, kaut kāda akmeņa, tā interesantāk, kaut kāda manevrēšana. Šosejā tu vienkārši brauc pa asfaltu, pa augšā lejā ir kāds līkums, nu tā, vienmuļāk. Kā ziemas periods aizdrīt, jo gatavošana, nu, Latvijas klimatiski apstākļi ir redzami, kādi tie ir. Pat vasarā nevienmēr visur var tā, nu, normāli braukt un trenēties ar velosipēdu, nemaz nerunājot par ziemu. Kā tas tiek risināts? Ziemā ir tā, ka ziemā iet tā kā fizisko trenēt pie treneriem, nu, kas vienkārši. Tas vispārējās fiziskās vingrinājums, lai nostiprinātu visu ķermeni. Nu, nav tā, ka ties vai ne rokas vai ne kājas tikai trenēt. Tā kā visas tos balanss vingrinājums, tos iet pie treneriem tādu. Nu, ar velotrenažieru arī tikā laikam nepiedzīvi? Velotrenažieris principā brauc ārā. Vajag daudz brauc ārā, jo vairāk tur izbrauk, jo labāk. Nu, mēs pa ziemu, nu, ja ir kaut kādi no 8 grādi, 9, 10 paliek, tad vairāk nebrauc mārā. Tā, tad pēc tiem, ja tur minus 8, 9, 10, tad jau mēs sākam slēpot. Nu, tas slēpošana, tas jā, viens tad pāriet slēpošana, tas ir, jā, vien, tā ir tāda alternatīva, bet principā brauc ar riteni. Ja ir slāpši, tad nu, skatās, cik slāpši. Tur lietas baigi līdz, un tad arī kaut ko domā iekšā kaut ko. Cik mēnesī, cik nedēļā nobrauc vidēji? Ziemā? Nu, ziemā un vasarā. Ziemā uz kilometriem tik daudz neskatās, jo ir visu kaut faktoru apkārt, sniegs, labs laiks, slikts laiks. Vasarā? Treniņu nomet, nu, vasarā es nezinu, teiksim, es arī tagad vairāk trenējos uz laiku, uz stundām. Tā es, teiksim, garos treniņus ar 4,5 stundām, kas sanāk kaut kur vidēji ap 120 km. Nu jā, nu tad mēs līdz ar to varam izreikināt. Jā. Nu tad skaidrs, dzīve lielā mērā ir pakrauta velosportam, dzīve tikai pa īstam sākas, tad lai veicas gan vienības braucienā, gan gaidāmajās pasaules kausa sacensībās Norvēģijā. Paldies.